Tas ir viņš. John, slepeno ierods. Tas konkrēts. Kāds slepenais ieglās? Nu, Kristapa, aiziet. Kur āpsis? Tog! Ok. 3, 2, 1. Sēd, bet šis jums interesēs. Mana ierīce ir uztvērusi kaut ko, kas nav uztvērts jau vairākas Ko tas atgrībēja paskatīties? Kur dabūju visu tos ieročus? Tas ir no manas ieroču kolekcijas. Jā, es sapratu, bet kur dabūju viņus? No. Nav jālabājās! Parker, pozīcijā! Nu, kas tu šķāt stāvi uz vietas? Es teicu, Parker, pozīcijā, es neteicu, es tev redzu, ko man darīt! Ja tu neko nesaktā, tad es stāvu! Nedar to, lūdzu. Kā, es kaut ko baigi būs josīt. Viņš kāds uz tā kā rēļņu būtu. Vajag nopienu. Nedar to, lūdzu. Ok, aiziet. Mēs nokavējām. Kristaps vai? Ja kas, John? Tas mans čoms dzīvo krūmos. Viņam nav... Ok. Aiziet. Esmu jūsu rīts. Nu, nē. Tev vecīt būs jādod šīs laustiņas Lombardā. Tu vadies laustiņas? Jā. Aiziet. Man likās, ka tā ir dūma granāta. Aiziet. O, bāc, man likās, ka tā ir dūma granāta. Skaļāk. O, bāc, man likās, ka tā ir dūma granāta. Vēl skaļāk. Aiziet. Neuztraucies. Līdz šim neviens, kurš... Ai, ziet. Līdz šim nevienam, kurš ir nomirs, nav izdevies. Aiziet, sāc. Nē, tu cāļ smadzenes. Aiziet. Nepag. Tātad. Aiziet. Ā, nekas. Pagā. 2-1. Ā, tu smirdi. Ej, jūs beidzis runāt. Sākat.